sadales tīkla aprēķini saistībā ar tarifu paaugstinājumu galīgi nesaiet kopā. Un šo var konstatēt, salīdzinot no sadales tīkla piedāvāto informāciju saistībā ar tarifu paaugstināšanu un vienlaikus arī finanšu informāciju, ko pats sadales tīkls publiski publicē savā mājas lapā. Tātad sadales tīkls nemaz nepublicēja pats publiski aprēķinus saistībā ar tarifu paaugstināšanu. Un tikai tāpēc, jo kāds Saeimas deputāts pieprasīja šo informāciju publicēt, sadales tīkls publicē kaut kādu informāciju. Šai vietā aicināšu jūs pievērst uzmanību apakšējai rindiņai. Tātad pēc veciem tarifiem kopā gadā bija plānots ieņemt nedaudz mazāk kā 25 miljonus eiro. Vienlaikus gan paša sadales tīkla mājas lapā publicētā informācija norāda uz to, ka 22. Gadā viņu ieņēmumi, nu, dabīgi vēl pēc vecā tarifa, bija nedaudz lielāki kā 300 miljoni eiro. Te kaut kā gali nesaiet kopā. Vienreiz viņi runā pa ieņēmumiem kaut kur aptuveni 25 miljonu eiro apmērā, bet pagājušo gadu pēc tiem pašiem tarifiem viņu ieņēmumi bija vairāk kā 300 miljoni. Tā kā šī informācija, ko sadales tīkls sniedza saistībā ar tarifu paaugstinājumiem pēc deputāta aicinājuma, ir maldinoša. Jo viņi paši norāda, ka pagājušajos gados viņi vienmēr ir ieņēmuši vai nu ap 300 miljoniem, jeb tādos ražanākos gados pat ap 320 miljoniem. Un, nu, maksa pa sadales tīkla pakalpojumiem, nu, reiz ir šim uzņēmumam tas vienīgais ieņēmuma avots, kā tad viņi vēl savādāk naudu pelna. Šī uzņēmuma primārā funkcija un faktiski vienīgā funkcija ir nodrošināt sadales tīkla pakalpojumus. Pats sadales tīkls jau šai reiķinā, kurš ir, manuprāt, iepriekš minēto iemeslu dēļ, ļoti greizs, apgalvo, ka, nu, viņi plāno palielināt savus ieņēmumus pa aptuveni 100 miljoniem eiro. Šeit runa par to skaitli 97,404. Ņemot vērā, ka pēc vecā tarifa atbilstoši sadales tīkla finanšu informācija viņu ieņēmumi gadā gan bija ap 300 miljoniem, nevis 25 miljoniem, var pieņemt, ka šīs tarifa izmaiņas reāli radīs vēl pulka lielākus ieņēmumus, jo kaut kāda daļa no ieņēmumiem nav piefiksēta šai aprēķinā un visticamāk pārējos tarifa izmaiņas arī kaut kā skars. Raugoties uz sadales tīkla publicēto informāciju pa peļņu, mums nākas secināt, ka 22. Gads viņi strādāja ar aptuveni 20 miljoniem zaudējumu, bet uz iepriekšējo gadu fona tas nav nekas traks, jo trijos citos gados iepriekš, proti 18., 19., 20. Gadā, viņi viena gada laikā nopelnīja vairāk nekā viņi 22. Gadā zaudēja. Tā kā tādu masīvu, treknu cenu paaugstinājumu nebūtu pamats veidot. Nu, vienkārši ir kāds krīzes gads, ir kādi zaudējumi, bet pat cik citos gados jau bija laba peļņa, un tas ir valsts uzņēmums, monopolists, kurš pieder valsti, būtu, nu, loģiski, ka šis uzņēmums tomēr strādā iedzīvotāju labā un, nu, nav tāds baigi uz peļņu orientētais. Jo šis uzņēmums nodrošina infrastruktūru, kura ir praktiski visiem cilvēkiem obligāti nepieciešama mūsdienu sabiedrībā. Uzmetot acis uz investīcijām, mēs secinām, ka tās investīcijas arī svārstās tādā
nepārāk trakā spektrā. Labi, 21. un 22. gadā tika investēti aptuveni 85 miljoni, bet, piemēram, 19. gadā tika investēti 11 miljoniem vairāk. Kaut arī peļņa bija gana laba tajā gadā un bija iespējams investēt vēl krietni vairāk. Tas signalizē, ka nu, tīkls ir labā kārtībā. Ja? Ja peļņa ir krietni virs 20 miljoniem 19. gadā un viņi neredz vajadzību investēt, bet gan šo peļņu izmaksā saviem akcionāriem, tad tas ir skaidrs signāls, ka nu, elektrības tīkls nav sliktā stāvoklī, ka viņš ir pieņemamā stāvoklī. Nu, savādāk būtu sakarīgi investēt šo gūto peļņu. Tā kā, manuprāt, arī nav īsti iespējams argumentēt ar to, ka nu, tīkls tagad pēkšņi ir tādā ļoti, ļoti sliktā stāvoklī un mums vajag celtos tarifus masīvi, lai sakārtotu, jo nu, savādāk būs ļoti slikti. Šis arguments vienkārši uz peļņas un investīciju rādītājiem it nemaz nevalk. Kopsavilkumā man ir jāsaka, ka sadales tīkla tarifu kāpums nav it nekādi izskaidrojams ar publiski pieejamo finanšu informāciju. Nekas no publiski pieejamiem datiem neliecina par to, ka tāds drastisks kāpums ir nepieciešams un iespējams naudas izteiksmē. Tas kāpums būs pat krietni lielāks nekā tie aptuveni 100 miljoni eiro, kas no sadales tīkla tika aprēķināti, jo šis palielinājums tiek balstīts uz ieņēmumiem pēc vecā tarifa 25 miljonu apjomā. Kaut arī viņi savā mājaslapā skaidri un gaiši norāda, ka viņu ieņēmumi ir 300 miljonu apjomā. Nu, ja tā nav finansiālā nekompetence, tad es arī nezinu. Ja tā nav kaut kāda ņirgāšanās par cilvēkiem un viņu apzākšana, tad lūdzu rakstiet komentāros un paskaidrojiet, kā šito visu var savest kopā. Paldies, ka skatījāties!